Padalot no Adažiem Zvejnieku kolhoza zemes un vasarnīcu rajonas 1992. Gadā tika izveidotas Carnikavas pagasts. Jauna administratīva teritoriālā reforma Adažas un Carnikavu atkal salikusi vienā novadā. Carnikava gan ir viena no tām pašvaldībām, kura nepiekrīt apvienošanai, tāpēc iesniegusi prasību Satversmes tiesā. Tomēr jau vairākus mēnešus kopā ar Adažiem tiek strādāts arī pie jaunās attīstības programmas. Es teiktu, mums ir ļoti daudz vienojošu jautājumu un, protams, tā ir infrastruktūras savietojamība, tas pats, kā jau minēja, savienojums ar Adažiem. Par to, ka reorganizējot transportu plūsmu, Latvijas valsts ceļi Carnikava un Adažas ir vēl vairāk sašķēluši, norāda arī Adažos. Un ir skaidrs, vai ir ļoti strauji jāstrādā pie viaduktu būvniecības vai pie apļa būvniecības Muižas rajonā, kas integrē visus ceļus, nevis tieši otrādi šos novadus sadala. Lielākā atšķirība starp abiem pašreizajiem novadiem ir tā, ka Carnikava ir vairāk uz turismu tendēts novads, bet Adažas varētu saukt par uzņēmējdarbības centru. Jaunajā attīstības programmā plānot šīs jomas salāgot un meklēt iespēju, kā turismu jomu Carnikavā padarīt par pelnošu. Šeit ir jautājums, kā salāgot dabas aizsardzību ar uzņēmējdarbību, jo abas šīs jomas ir svarīgas. Kopējā novada nākotnes attīstības vīzijas radīšanā speciālā aptaujā iesaistījušies arī iedzīvotāji. Aptauja noslēdzās 31. oktobri un visi dati vēl nesot apkopot, bet jau šobrīd varot teikt, ka iedzīvotāji un speciālistu vīzija par svarīgāko apvienotajā novadā būtiski neatšķiras. Tā ir daba, daba un ainava, kas ir mūsu vērtība, ūdeņi. Tas ir radīt darba vietas šeit pat uz vietas. Atstāt šo te mobilitāti pieejamu, uzlabot mobilitāti priekš velo kustības. Šie ir tādi tiešām vienoti lozungi abās pusēs. Ja es saskatu tajos tikai vienīgi plusu šajos apvienošanā, tas, kas man tā kā varbūt tās būtu aicinājums, būtu ļoti padomāt par to savstarpējo, teiksim, loģistiku vai transportu vai tādu, lai mēs varētu savus bērnus laist, piemēram, Adažas skolā, jo šobrīd man ērtāk tas ir to darīt Rīgā. Uzlabot satiksmi starp Carnikavu un Adažiem. Sabiedrisko jeb... Sabiedrisko, jā. Šobrīd nav diezko. Nu, samērā reti. Administratīva teritoriālā reforma paredz, ka no 2021. Gada jūlija no 119 pašvaldībām tiks izveidotas 42. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.